Dzintars ir pārakmeņojušie sveķi, kas izcecējuši no īpašas sugas priedēm pirms apmēram 50 miljoniem gadu. Šie sveķi tika ieskloti upēs un ar straumi aiznesti uz jūru. Laika gaitā tie pārvērtās par dzintaru. Dažkārt dzintarā var atrast veselus kukaiņus vai augus. To sauc par inklūzijiem. Tie var palīdzēt mums rekonstruēt dzintara meža vēsturi. Dzintars bija viena no pirmajām precēm tirdzniecībās ar Baltijas un Vidusjūras reģioniem. Antīkajā senatnē vairāki dzintara ceļi savienoja Romas impēriju ar barbariskajiem ziemeļiem. Starp citu, senie grieķi dzintaru sauca elektronu, kas nozīmē saules viela. Pateicoties dzintara īpašībai elektriski uzlādēties, no šī vārda radās vārds elektrība. Ieraugi jūru!